Re, viss ēters ir te! Bet pamatīga skolu tīkla pārveidošanas iecere Daugavpilī ir aizsījusi vecāku, skolēnu, skolu darbinieku un arī absolventu sašutumu. Likvidējot vai apvienojot mācību iestādes, pašvaldība plāno ieraut lielāko daļu pilsētas izglītības iestāžu. Savākti paraksti, plānot arī protesti, bet dome iecerēto gatavojas izskatīt jau rīt. Daugavpilī ir 17 skolas un 27 bērnu dārzi. To, ka tas ir krietni par daudz, izglītības pārvalde apzināja jau 2019. Gadā, sagatavojot ziņojumu ar piedāvājumu apvienot vairākas vidusskolas. Politiskā atbalsta pamatīgai iestāšu apvienošanai tolaik nebija. Ņemot vērā šo pieredzi, pagājušā gada beigās izglītības pārvalde nāca klajā ar piedāvājumu vairākās vidusskolās neatvērt 10. Klases. Šo te mēs darījām zināmu domas vadībai un arī sabiedrībai, un domas vadība nepiekrita tam variantam un lika strādāt tālāk, izvilka tos mūsu iepriekšējos ziņojumus un iepriekšējos piedāvājumus. Ja mēs tad nestrādāsim tagad ar šiem jautājumiem, mums pēc kāda 5-3 gadiem tur būs katastrofa Daugavpilī ar izglītību. Tāpēc, ka vispirms skolas neatbilst skolēnu skaitām, vidusskola, un tāpēc, ka tur ievēsies jauno kvalitātes radījumu. Pašvaldības vadība šo uztvērusi kā īpaši steidzami risināmu lietu, jo gan komitejā, gan domes sēdē to plāno izskatīt vienas nedēļas laikā. Turklāt gan absolventi, gan vecāki, gan arī skolu kolektīvos strādājošie par drastiskajiem plāniem uzzinājuši tikai aizvadītajās brīvdienās. Laikam vislairāk sāp tas, ka nebija dota iespēja, nebija laika reāli informēt nec vecākus, nec kolektīvu. Lielākais pārsteigums ir Daugavpils 12. Vidusskolas apvienošana ar vēl vienu vidusskolu un diviem bērndārziem. Tai trūkst mazāk nekā 10 skolēnu, lai atbilstu minimālajiem skolēnu skaita kritērijiem. Turklāt Daugavpils 12. Vidusskola ir vienīgā izglītības iestāde pilsētā, kur visi skolēni mācās tikai latviešu valodā. Vecāki un absolventi vērtē, ka tieši tāpēc ne tikai stundās, bet arī starpbrīžos skolēni savā starpā dot priekšroku saziņai latviešu, nevis krievu valodā. Stundā mēs runājam un arī lauzīti, bet viss, kas notiek ārpus, ir kā svešķermenis tā valoda. Jā. Un sanāk, ka mani bērni tikai manā ģimenē runā latviski. Un Daugavpilī ir liela problēma. Un mani bērni savā dzimtā valodā jau runā ar akcentu. Man ir konkrēts draugs, kurš viņš saka, es ietu, piemēram, NBS dienēt, bet viņš, pabeidzot vienu no krievu skolām Daugavpilī, nevar to darīt, jo viņš nezina latviešu valodu, viņš nevar tekoši runāt. Salīdzināt 2000 gadu uz pirmo to datu, 0. Gadi, kad pārsvara pilsēta runāja visu krievu valodu, pateicoties varbūt arī mūsu skolā, arī citam latviešu skolām. Sabiedrība sāk runāt valsts valoda. Citās skolās Daugavpilī, izņemot valsts gimnāziju un pamatskolu, pamatā tiek īstenotas mazākumtautību programmas, jeb mācības līdz 10. Klasei daļēji noris arī krievu valodā. Taču neapmierinātība ir arī par citu vidusskolu apvienošanu, piemēram, Daugavpils 13. Vidusskolas. Pilsēta ir maza, visi saprot, un jau izskan informācija, ka 90% varbūtība, ka jauno lielo skolu vadīs tieši saskaņas deputāts. Portālā manebalas.lv savākta 2300 parakstu pret plānoto reorganizāciju, un tie iesniegti domē. Vecāki plāno rīt arī apmeklēt domes sēdi un pulcēties pie skolas, lai dziedot skolas himnu, aizstāvētu tās pastāvēšanu bez reorganizācijas. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, RTV.